Skrien Latvija. Ar šādu devīzi jau ne pirmo gadu mūsu valstī tiek rīkota pusmaratonu sērija. Šoreiz trešo posmu uzticēja novadīt Daugavpilī. Skrējiens, uz kuru jau ir reģistrējušies vairāki tūkstoši cilvēku, notiks pēc pusotras nedēļas 30. aprīlī. Gatavojoties šai dienai mūsu pilsētā notika virkne dažādu sporta pasākumu, kuros piedalījās arī Daugavpils pilsētas domas dzimtsarakstu nodeļa. Iestādes vadītāja Helēna Soldacionaka uz skrējienu nolēma ielūk kaimiņus. Mēs labi kaimiņi dzīvojoši apkārt centrālajam parkam piedalāmies, jo mēs mīlam savu pilsētu un tas ir treniņš pusmaratonam. Visi kaimiņi labprāt atsaucās uz ielūgumu. Ieradās arī mazie pirmā bērnudārza audzēkņi, 9. vidusskolas 3 klases un daudzi citi. Vieni apskrēja apkārt centrālajam parkam, citi pieveica nelielu apli, bet visi ieguva mundruma lādiņu un labu noskaņojumu visai dienai. Maratons ļoti interesants, jo piedalās daudz bērnu no citām skolām. Šī skrējiena dalībnieki atzīmēja, ka tagad viņi ir gatavi pusmaratonam Skrien Latvija, kas notiks Daugavpilī 30. aprīlī.